Re, viss ēters ir te! Vai tas bija vai nebija pārsteigums vai pārsteigumi? Labāko spēļu filmu uzņēmis režisors ar mazāko kinobagāžu, par labāko kinoaktrisi atzīta debitante, bet labākā režisore nav uzņēmusi labāko filmu, savukārt tās režisors nav kļuvis par labāko režisoru. Un vai pēc šī triumfa Elīna Vaska tomēr izšķirsies par aktrises profesiju? To visu pēc Nacionālā filmu festivāla Lielais Kristaps noslēguma ceremonijas mēģina noskaidrot Andrejs Volmārs. Runājot par konkurenci, Elīnas Vaskas tēlam gan lielāks ekrāna laiks, gan lielāka nozīme filmas struktūrā. Varbūt viņa tomēr mācīsies, kļūs par aktrisi, un šī balva viņu iedvesmos. Es vairs ne par ko nesaku, ka tas nekad nenotiks, jo tā man ir sanācis, piemēram, ar būšanu teātrī. Es teicu, ka es mūžā negribu būt teātrī, tagad es esmu arī teātrī. Bet par to vai es studējuši aktieru mākslu un kļūšu tiešām par profesionālu aktrisi. Nemāku teikt. Bet Elīna, vai nav tā, ka tagad gribas lidot, uzlidot virs šīs zāles, lai cik augstā ārā lidot? Tā kā Margaritai. Jā, Margaritai. Kaut kas mistisks tajā. Es nezinu, es vispār ļoti saviļņota, tas ir viens un otrs tāda apstulbus. Man ir iespējams jāiet kaut kur jāpasēžas stūrītī klusumā un jāsaprot, ko es tur rokās, kas tas ir pa komplimentu. Izskatās, kā Renārs Vimba nebija nobijies no citu režisoru konkurences. Cerēt var, bet sacerēties nevajag. Renāri, kā tu vērtē to, ka labākā filma ir tava, bet labākā režisora ir Laila Pakalniņa? To es nekad neesmu sapratis. To tu varētu pastāstīt. Es nezinu, kā tas ir, bet tas nozīmē laikam, ka es neesmu bijis tik labs režisors, ka es nezinu, kā tas ir. Skatītāji varbūt ir kāda atbildes. Tā ir diplomātija. Nu nevar, Latvijā nevar tā darīt, ka nu, vajag sadalīt. Jebkurā festivālā, jebkuras balvas ir grūti sadalāmas, jo tas nav sports. Nu, lai kā gribētos, tas nav sports, to nevar izmērīt. Es neesmu sarūktināta, es nu pat atlidoju no Korejas un vienkārši esmu apstulbusi nevis sarūktināta. Latvijā ar kino šobrīd iet labi. Bet netik labi iet ar skatītājiem. Skatītāji vēl pēc milzīgās krīzes un caurumiem kino dzīvē nav pieraduši, ka Latvijas kino ir labs, respektējams un ļoti skatāms. Un es esmu šeit, ir no tām filmām, kas, protams, cilvēkiem ir ļoti vajadzīgi. Un viņi ir tāda, kas varbūt, ka tas arī ietekmē žūriju, ka viņa ir nu, par tādām aktualitātēm. Nu, tā mēs tagad šobrīd dzīvojam. Bēdīgi, bet godīgi pateikts un nosaukts lietas vārdā un stipri varoņi. Varoņi, kas acu priekšā pārvar grūtības. Tas ir ļoti svarīgi. Andrejs Volmārs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.